Pēdējos gados šaušanas sports tomēr attīstās. Lai arī lēnāk, kā mums visiem gribētos, bet tomēr iespējas kļūst vairāk un tā disciplīna kā long range vai šaušana tālumā arī kļūst populārāk medniekiem, bieži vien pateicoties jaunajām sacensībām, kas ir vienot valstī, arī šogad būs vairāk posmi, arvien vairāk mednieku iesaistās un sāk domāt par savu ieroci, par to, kā precīzāk trāpīt tālumā. Līdz ar to arī patronu lādēšana ir kļūsi aktuāls jautājums, un ap to daudz celmi tiek gāsti, lauzīti. Erik, čau! Čau, Jānis! Paldies, ka piekriti padalīties savā pieredzē. Tu esi ieniris iekšā šai tēmā. Ar galvu. Jā, zinot tevi, cik akurāti tu pieeji visiem jautājumiem un cik kvalitīvi, tu būsi tas cilvēks, kas izstāstīs, kāds ir tas process, priekš tiem, kuri varbūt nekad nav saskārušies, tikai sapņo par to. Es domāju, kopā mēģināsim atbildēt uz jautājumu, vai to ir vērts darīt, kurā brīdī tas tiešām ir nozīmīgi un kam tas būtu noderīgi, ko tas beigās maksā visu un, galu galā. Un cik tas aizņem laiku, veselību un visu pārējo. Jā, paldies, Jāna, kad uzaicinājumi par to sarunu, es domāju, daudziem būs tas interesanti, tā tēma vispār, kas kaut ko ir varbūt dzirdējis, varbūt kaut ko mēģinājis. Uzreiz pateikšu, neesmu liels speciālists patronu lādēšanā, neuzskatu sevi par tādu, bet esmu cilvēks, kas nu, praktiski pagājušā gada vasarā sāk nodarboties ar tālšaušanu, nu, tām distancēm, kas mums Latvijā ir pieejamas, un es no paša sākuma zināju, kad es lādēšu pats patrons. Ja, ka man neapmierina tas, kas ir pieejams veikalā, ja, kad savam ierocim es uztaisīšu to, teiksim, ideālo pēdiņās patronu, ja, kas viņam derēs un kas man apmierinās, teiksim, gan kvalitātes, gan precizitātes ziņā. Un es to ceļu esmu izgājis no nulas, man neviens nav mācījis, ja, bet mūsu laikos īstenībā visa informācija iegūta ir diezgan vienkārši. It sevišķi, ja ir angļu valodas zināšanas, ja, jo lielākā informācija nāk no ASV, jo viņi ir nu, tie zinošākie šajā jautājumā. Un es nogāju no paša sākuma izmēģināt dažādas iekārtas, kuras var redzēt šeit uz galda arī no lielāko daļu no viņām. Instruments, procesus, kurus es arī priekš sevīm esmu tā kā, nu, izkristalizējis, ja, kur man prāt un arī daudz informācija. Teiksim, kad viņi ir pareizie un ka viņi vajadzīgi. Ir tā, var, protams, pirkt gatavās patronas, izšaut viņas pirmo reizi, vākt čaules. Es gāju citu ceļu, es nopirku uzreiz jaunas lapo čaules. Ja, tā nav reklāma, bet lapo, no laikam, ir viens no labākajām čaulu ražotājiem, ja, kas ir pieejams Eiropā. Kvalitatīvs foršs čaules, jā, protams, mums vajadzīgs komponents. Noteikti. Mums vajadzīgs lodzes, pulveris, kapsela. Jā. Jā. Kas ir vienreiz lietojamās, protams. Loda aizlido mērķi, pulveris sadeg, kapselas ir uzsprādes. Jā. Bet čaules, ja mēs pareizi viņas apstrādājam, jā, un par to mēs runāsim tālāk par šito Frankensteinu, tad čauli īstenībā, jā, it kā viņi ir sākumā dārga. Jā, lapojas, nekļūdos, eiro 45 maksāja, tikai čauli. Tā nav patrona. Dārgāk par dažām patronām rūpnīcas sklādētām. Bet, ja mēs viņu pareizi apstrādājam, tad to čauvu var izmantot nu, līdz 15 reizēm. Okay. Jā, un tas 15 reizes tas ir daudz, un tad tā cena viņas sarūk. Jā, dārgākais īstenībā ir pulveris laikam un lodi. Pirmais, ko es vispār daru, es nu, izšautā čauvu. Jā, mēs atnesām no šautuves. Pirmais, ko es daru, izspiežu kapselu. Jā, izspiežu ārā, un pie tam es to daru nevis ar matrici, kas ir domāta gan kapsels izspiešanai, gan uzreiz čaules formēšanai, es to izdaru ar universālo matrici, kas tikai izspiež kapseli, bet neskarās čaulītes sienām. Jā. Pirmais process – izspiest kapseli. Jā, izspiest kapseli. Jā, mums ir plika misiņa čaula. Pēc tam es čaules var, teiksim, jātīra noteikti. Tāpēc, jā, ka iekšā paliek pulveru uzdegums. Jā, ja mums ir pareizi uzlādēt patronu, no ārpus čaula praktiski neapdeg. Jā, viņai paliek tumšāk tikai kakliņš, jā, jo viņš nosed, nu, no, noblīvē patronu telpu, gāzes tālāk netiek. Jā. Pamatā apdegums ir čaules iekšējā daļa un tā daļa, kur bija kapsela. Tā arī paliek melna. Jāmazgā. Divi veidi. Jā. Vai tā ir sausā tīrīšana, tā kā pārsvarā tīra tumbleros, vibrācijas tumbleros pistoļu munīcija, jā, un čaules. Vai es uzreiz sapratu, ka vajadzēs to slapjo mazgāšanu. Nu, tā. Ūdens ir speciāli sastāvi, kas tieši domāti
misiņu čaulu tīrīšanai, kas to procesu pātrina un kvalitatīvāk. Un ar šitās te maisaimniecēm Lemmy Shine, kas ar citronu garšu. Cieto, jā, ar smaržu un visām lietām. Cieto ūdeni, kas padara mīkstāku un nepaliek uz čaulām pēc tam, pēc žāvēšanas plankumi. Jā, jā, kaļķis. Un tad ir speciāli iekārt tādam? Ieberam iekšā, jā, šitais te skrūvējās vaļā. Viņš ir hermētisks trauks ar visu gumijas blīvi. Ieberam čaulas. Čaulas, protams, pašas ūdenī ļoti tīras nepaliks. Jā. Priekš tā es izmantoju šitādu stainless steel medī. Tie ir nerūsējušā tērauda. Pulveris. Ne pulveris, bet tādas tā kā nagliņas. Aha, skaidrs, jā. Tā kā, jā. Maziņas, nu, burtiski kaut kāds 6-5 mm. Jā. Un viņas kopā ar čaulām rotē šitajā te tumblerī. Un viņas iztīra. Un čaula finālā sanāk gan arī izvai tīrāk un smukāk nekā jauna. Lūk, tas ir pa čaulu tīrīšanu. Tātad vēlreiz esam izspieduši kapsulārā, jā. Izmazgājuši čaulus. Jā. Jā? Mēs viņus izmazgājam un mums kaut kā vajag čaulus pilnsturatiem tērauda nagliņām. Jā, mums viņus vajag atdalīt. Tad ir šitām te jau izdomāti trauki ar lieliem caurumiem, ar mazo sietiņu, zem krāna. Es vienkārši viņus skaloju, jā, manuāli. Katru čaulīti izber ārā. Tos pins, jo mēs arī negribam, lai tērauds paliek čaulā iekšā un pēc tam tur bērt pulver, sēdināt lodi. Nu, faktiski zin, tekošs ūdens ņem skalo. Jā, izkrat, izmazgā. Čauli ir slapja, viņi jāizžāvē. Var dabīt, darīt to dabīgā procesā, bet tas ir ilgi. Un zavīzīt saulītē? Zavīzīt sievas krāsnī. Cepeš krāsni uz cepam papīru, bet būs jāskaidrojas, kas tam notiek. Būs problēmas, jā, būs jautājumi. Tāpēc īrot šitās te absolūti pieejams agregāts, nedomāts patronu lādēšanai. Bet, tas ir parastais kaltētājs, jā? Dehidrātors. Dehidrātors, jā. Jā. Tas ir pārtiks žāvētājs. À, kurā mēs varam ar jābols izkaltēt, vai ne? Da jebko. Jā, jā. Nu, lūk, mēs domājam tīru savus čau. Viņi smuk, spīd laistās. Nākošais, ko es daru, pārējām pie šī agregāta, kas ir speciāli man uztaisījis mans draugs, kurš nodarbojas ar rūpniecisku iekārtu ražošanu. Jā, viņš uztaisīja viņu pēc manas specifikācijas. Šitais te aparāts atlaiž čaules kakliņu. Jā, tas tā saucamais annealing process. Ja mēs katru reizi pēc katru šaušanas atlaidinam kakliņu, jā, uztaisam viņu, teiksim, vairākiem punktiem mīkstāku. Jā, viņš vieglāk pakaļaujās kalibrēšanai un ilgāk kalpo arī. Jā, jā. Tad mēs arī varam reiz 15. Čaulu izmantot. Tu gribi teikt, ka Latvijā čaļi ir spējīgi šādu aparātu uztaisīt, jā? Jā, mēģinu Latvijā. Izskatās ļoti firmīgs. Viņš ir firmīgs, labs, jā. Jo es viņu tagad neesmu ieslēdzis, bet process ir tāds, ka pirmkārt viņam ir touchscreens, jā, es vadu viņu ar skārienu jūtīgu ekrānu. Un šitais ir aparāts uz elektromagnetiskās indukcijas principu. Jā, respektīvi, viņš nekarsē misiņu ar kaut kādiem gāzes degļiem, jā, kas nav konstanti un nav kontrolējami praktiski. Jā. Bet šeit viss notiek elektromagnetiskā indukcija. Nu, ko tu dari tie praktiski? Viņš uzkarsē. Jā, tu uzkarsē metu. Čau, te liec iekšā? Jā, es metu vienkārši iekšā, viņš ieslēgs, noregulēs laiks uz noteiktu, teiksim, cik man vajag, piemēram, manā gadījumā 3,8 sekundes. Iemet čauli, viņš viņu karsē un tikko tas laiks beidzās, viņš automātiski viņu izmet. Jā, šeit. Konteineri, kur viņi dziest jau. Nu. Tātad vēlreiz, izspiedām čaulu, izmazgājām kapsulu, čaulus. Jā. Ne, izspiedām kapsulu, izmazgājām kapsulu, čaulus, izmazgājām. Izžāvējām, un tagad mēs viņus atlaidinām. Jā, bet arī vēl viens moments, cik mums vajag laika atlaidināt, jā, un pie kādas temperatūras. Nu, un kā uz acis to pateikt grūti, jā, cik sarkans paliek tas misiņš, jā, tad, nu, es arī atradu apstījos, kad ir šitādas te stangas speciāli krāsai no metāla cietības mērījumiem. Ir viņiem kalibrēšanas plāksnes, kas uz noteikti cietība, ja, nomērī čaulu pirms apdedzināšanas, ja, vai atlaidināšanas, dabūm vienu rezultātu apdedzinu, eksperimentu ceļā noniek pa kaut kādu laiku, un ja tā starpība ir 5-6 vienības, ja, tad tas jau ir labi. Ja, un arī es mērīju kā pirmavot lapo čaulu, kas ir galīgi jauna, nav šauta, kas iznākus no rūpnīcas un viņi gatavi jau lādēšanai. Un tas būtu tas un tas bija tas protips, cipars, kur es gribēju panākt ar šitā aparāta palīdzību.
Tas nozīmē, ka katram arī iziet no tā, kādi čauli vajadzētu. Jā, atkarībā no čaula sieniņa biezuma. Jā. Varbūt viens un tas pats kalibrs. Materiāls varbūt cits. Materiāls dažāds sieniņa biezums. Jā. Uh-huh. Tā kā ir nianses, protams. Jā. Tātad čaules mums ir tīras, atlaidināts. Uh-huh. Varam ķerties klāt pie nākamā procesa. Jā. Bet tas vēl nav viss ar čaulām. Īstenībā čaula apstrāde aizņem lielāko laika daļu lādēšanas tajā visā. Kopējā procesā. Sagatavot to čauli. Jā. Čaulē vēl svarīgi ir izmēri. Mums čauli vajag kalibrēt, lai viņi nestrēgt patronu telpā. Uh-huh. Un arī čaules garumu mums ir jākontrolē. Jo pēc katras kalibrēšanas, pēc katras šāviena čaules garums mainās. Viņa aug. Deformācija. Jā, viņai, teiksim, apspiežot presē un noteiktajā matricā, jā, nu, misiņam kaut kur jāpaliek. Uh-huh. Mēs viņu saspiežam, aizmuguri viņam ir tas gals ir ciet, nekur nevar palikt, tad viņš iet uz kakliņa pusi. Uh-huh. Un, attiecīgi, čaules garums aug. Jā. Un ir speciālas stacijas, jā, teiksim, es izmantoju šādu, ir stacija, kas ierīts, teiksim, elektriskā, kura nogriež čaules kakliņu uz noteiktu izmēru. Jā, tā kā virkini, arī tas viss, teiksim, tiek ieregulēts, jā, pēc vajadzīgiem izmēriem. Un pēc tam noņemam fasīti. No iekšpuses, no ārpuses iztīram. Uh-huh. Jā, čaulis kakliņš ir gatavs. Vēl viena svarīga lieta, ko es daru pēc čaules kalibrēšanas, jā, tas ir tās čaules formas iegūšana pirmatnējā stāvoklī, ir svarīga, teiksim, kakliņa izmērs, jā, jo tā ir tā vieta, kur sēžās lode. Ārējais izmērs man īpaši neuztrauc, ja patronu telpā viņas iet, bet svarīgi ir iekšējais kakliņa diametrs čaulē. Jā, jo tas no tā ir atkarīgs, teiksim, ar kādu spēku lodi tiek iesēdināta, ar kādu spēku viņa tur lodi. Ja? Un es izlaižu caur vēl vienu staciju tieši presē, caur to saucamo mandrelu, tas ir tāds tā kā kalibrs, ja, ko iespiež kakliņā, dabūn ārā, un tad viņš paplēšās par vienu colis tūkstotdaļu mazāk nekā lodes diametrs. Mm-hmm. Ja? Man ar to pietiek, lode sēž droši, ja, un ir tas konstantais, teiksim, cipars, kur pirmkārt ieber kapseļus, mm-hmm. ja, sakrat viņi pagriežās ar pareizo pusi, iešteps iekšā, ir noteikti dažādi izmēri šelpleiti, katram kalibram sausaviem vai kalibru grupām, un pēc kapsuļu izmēra. Mm-hmm. Jā, jo garstobru, teiksim, viņš to patronām var būt small rifle vai large rifle atkarībā no kalibra. Standarti ir, jā, bet viņi kā... Manā gadījumā pat 6,5 Creedmooram var būt gan small rifle, gan arī large rifle kapseļi atkarībā no čaulīša ražotāja. Svarīgi ir, kad ir čaules tā sēdināšanas vieta, kapseļa sēdināšanas vieta, un lai kapseļas iet līdz atdurei. Līdz galam, jā. Jā, lai nepaliek brīva vieta. Kad belze sit pa kapsulu, viņš viņu vēl iesēdina dziļāk, jā, un tas nu, aizņem laiku, un tas nav vienmērīgs process. Attiecīgi šo var piedzīt precīzi jā. Tā, kā tu gribi, jā. Kā vajadzīgs. Viņš nav dārgs, ir vēl advancētāks iekārts, bet viņš strādā un viņš ir ātrāks manā skatījumā. Viņš ir ērts. Un precīzi, jā. Jā, un precīzi. Nu, lūk, čaules ir, kapsuli iesēdināt, nu, mēs jau nonākam līdz tam finālajam procesam. Jā, kas ir kastītē, šeit paslēpies, ko nerādām vēl pagaidām. Bet arī vēl pirms tam es vēl apstrādāju lodes. Pašas lodes. Mēs esmu jā, tik nenormāls, kad es lodes arī apstrādāju. Jauns lodes no jauns lodes jā. No kastas. Es izmantoju Hornady lodes, viņas forši kvalitatīvas, bet es viņas apstrādāju ar, ir tāds balts pulverīts, līdzīgs cukurpūderim pēc frakcijas, 0,5 mikrons. Jā, viņa izmērs. Tikai nopulē, jā? Nē, viņš ir sausais smērs. Es uzreiz gāju to ātro ceļu. Un precīzo, no sākuma izmantoju šitādu pulveru dozatoru. Ieber pulveri, jā. Ievada vajadzīgo pulveru devu. Nu, mēri viņu greinos, jā, parasti, jo nu, 1 grams, tas ir 15,3 greina rupja. Daudz precīzāk. Precīzāk, jā, tā mēra vienība. Jā, ievada iekšā, nospiež palaist un viss tikko nonulēts un uzlikt šitais te trauciņš, viņš ieber devu, nopīkstās, kad viņš ir gatavs. Ieberam, tu ņem fiziski to pulveri un ieber trektorītī, katrā čaulā, un te ir svarīgi nesajaukt, jā, kurā čaulā tu esi bēris, kurā nē. Un process tāds, es ieberu, pārlieku uz nākošo čaulu, to čaulu ar pulveri, es jau ielieku presē un sēdinu lodi. Tad es iegādāju šitādus svarus,
nu, kas laikam daudz cilvēkiem nav Latvijā, bet viņš ir, viņi jau parādās. Mm-hmm. Tas ir Auto Tricklers 4. Paudze, Kanādā viņu ražo, bāzēs uz laboratorijas svariem. Ja, un viņiem jau tas precizitātes pakāp ir līdz 2000 grēni. Nu tādā cīvam simtaļām, to, ne tūkstoši simtaļām. Ļoti, ļoti precīzi. Jā. Un divas simtaļas grēni, tas ir praktiski, nu, 555 pulvera, viena vai divas granuliņas mazās, pat tik precīzes. Nu, drieb kur, viņas īstenībā viss ļoti vienāds. 6,5 krītmūra kalibrs, lapo čauva, federāla kapseļa, Vihtavo arī 555 pulveris. Lode ir Hornady ILD mač, 147 grēni. Nu, pietiekoši smaga un gara. Un šeit var ar pirkstiem just šo te apstrādi, ko tu esi veicis. Jā, tu jūti, ka tā lode ir tāda slidena. Jā, jā. Viņa nav, viņa nelīp, jā, bet viņa tāda, nu, tā kā grib no pirkstiem izšļūkt ārā. Lūk, iesēdinām šeit un, piemēram, paņemsim viņu, nonulēsim šito rādītāju. Nu, paņemsim milimetros, lai būtu saprotamā. Jā. Tagad ir nulle. Jā. Nomēram, cik ir ar manu patronu. 4,76 milimetri. Mana lodze sēž garāk, jā, tas patrons garums. Tas nozīmē, ar veikala munīciju, principā, tev lode neaizsniedz nemaz īsti vītni. Viņa, jā, es pirmās šitās patrons, nu, viņas bija lēts, jā, un kaut ko vajadzēja izšaut, pamēģināju, jā. Izšau 100 metros, nu, 6 centimetri, 8 centimetri kuči, tā čupnes, jā, vai trāpija un blīvums grupa. Jā. Es domāju, nu kas ir, nu manam stobram ir pusmoa garantija, jā, kur viņi ir. Jā, bet pēc tam es pamēģināju salādēju savējās un uzreiz viss mainījās. Jo sanāk tā, ka ar šo munīciju loda šāvienu brīdī jau izlido no čaules, bet nav vēl atdūrusies pret vītni, jā, stobru vītni, viņi, nu, brīvā lidojumā. Nu šeit var būt stāsts par to, ka vispār jebkuram medību ierocim ir jāatrod īstā munīcija, kas tieši dar konkrēti. Jāpiemeklē, vai ne? Jo ja patronu ražotājiem, teiksim, nu viņi ražo pēc CIP standartiem, jā, vai SAMI speks, jā, kas ir, nu, ir standarts priekš visiem ražotājiem, jā. Tad ieroču ražotājiem viņiem varbūt atšķirties patronu telpas, jā, vītnes sākums, varbūt dziļāks, varbūt seklāks. Ir daudz nianses, jā. Nu, kad esam izgājuši cauri visam šim procesam un mums ir šī skaistā patrona gatava, cik laika ir aizņēmis tev saražot 100 patronus? Īstenībā labs jautājums, jā, jo tas laiks, kā mēs jau izrunājam, kad ir nauda un viņš ir svarīgs, viens no faktoriem. Es izrēķināju katru procesu atsevišķi, cik viņš aizņem laika, nu, piemēram, uz 50 patronām sadalīja. Man sanāca tā, ka viens patrons tīrais darbs man aizņem 2 minūtes. Jā, tas ir 100 patronu, sanāk 3 stundas 20 minūtes. No sākuma līdz beigām. Jā, es neņemu to laiku, ko čaules mazgājās, jā, tās 2 stundas, no, es neņemu, teiksim, to žāvēšanas laiku, un arī es aizmirs pateikt, ka mazgāju un žāvēs 2 reizes tās patronas. Pēc kalibrēšanas arī vēl reizes viņas tiek mazgātas un žāvēts. Bet tur tev nav jāstāv klāt fiziski? Nē, tur es neko nedaru. Salīdzinot, teiksim, ja salīdzinu vītstobru, garstobru patronu lādēšanu ar pistoļu, patronu lādēšanu, tad, nu, man šeit sanāk 3 stundas 20 minūtes, pistoļu munīcija 100 patronus 15 minūtes. Tik liela atšķirība, jā? 15 minūtes, jā, man ir 100 gatavs patronus, bet tur nav tā jāapstrādā čauva, pulvera deva, teiksim, tur nav vajadzīgi tik precīzi, lai katrai patronai viņas vērta atsevišķi. Tur ir cita pavisam prece, kas pa vienu roktur, teiksim, ciklu izdara uzreiz 8 operācijas. Jā, nu, praktiski patroni ir gatavi. Attiecīgi, pistoļniekiem ir vērts padomāt. Jā, pistoļiem arī, bet, nu, protams, sporta ierosim, ja viņš ir reģistrējis. No, lūk, tā kā, jā, šīs aizņem vairāk laika, daudz, bet, nu, rezultāts tomēr ir stipri labāks manā skatījumā, priekš mani ieroči. Jā, nu tagad mums lēnām atverās šis te priekškars, kāpēc tik liels process, manuprāt, joprojām sarežģīts lādēšanas process, un kam tad viņš ir domāts? Jā. Saprot, ierodas sagatavots, nu, tā, tālšaušanas mačiem, profesionālā darbībā, jā. Jā. Nu, es viņu arī iegādājos un reģistrēju kā sporta ierodas, jo man ieinteresēja tālšaušana kā process un kā sporta veids.
Nu, viņš tam principā arī ir domās tas ieros. Ar tādu medībās iet, es domāju, ka būtu apgrūtinoši, jā, jo viņš svērēja kaut kur ap 10 kilogramiem. Mhm. Iepazīstam, kas tas tāds ir? Jo tas ir... Kāds ir nepazīstams? Jā, tas ir Amerikā ražots Daniel Defense ražotājs, kas pārsvarā zināms pēc AR-15 ieročiem, jā, bet viņi sākuši arī šautenes taisīt. Un šis ir viņa šasijas variants. Šasija ir viss tas alumīnija, teiksim, ietvers, kurā ieguļās stobrs ar receiveri. Daniel Defense Delta 5 Pro. Tas ir tas models, viņam saucamais kalibrs 6,5 krītmūrs, 26 colīgais stobrs, garums, varmins, profils. Nu, bies, jā, jo biezāk stobrs, jau lēnāk viņš silst, un vairāk šāvien var pēc kārtas uztaisīt bez mirāžas. Nu, un te es redzu, tu viņas aprīkojas ar ļoti svarīgu momentu. Tas ir tas, kas arī saistīts ar munīcijas lādošanu, ar garstobru, vīstobru ieroču. Jo, uzlādējam patronu, okay, nu, izskatās smuki, it kā izmēru visu atbilst, bet ko tas mums dod? Ja? Mums vajag kaut kā pārbaudīt un saprast, teiksim, cik tā munīcija ir konstanta, ja? Vai viņai. Mums ir svarīgs viens parametrs, lodes sākuma ātrums. Ja? Ar to mēs varam saprast, teiksim, cik tā munīcija kvalitatīva un cik viņa būs viendabīga un vienmērīga un precīza. Ja? Ja ātrums praktiski neatšķirās, tas nozīmē, ka lodi lido ar vienu to pašu ātrumu, lielākā distancē viņi trāpīs tajā pašā vietā, nu, līdzīgā. Jā. Tā jau daļa uzvars, jā. Ja ir mērķī, mēs redzam kaut kādu atrāvienu, jā, tas nozīmē, ka sākuma ātrums bija savādāks. Vai, protams, varbūt arī ar čauli kaut kas saistīts, jā, neatlaidinājām vai grūtāk lodi iesēdās, jā. Bet pārsvarā visu to var pārbaudīt ar hronogrāfu. Manā gadījumā šis ir uz magnēta principu hronogrāfs, jā, displejs, un šeit ir stobra galā, pirms stobra, divi magnēta devēji, jā, iejošais, izejošais, lodi garo, lido garām, un viņš nomēr to ātrumu. Mm-hmm. Jā. Tas ir viens no hronogrāfa veidiem, vēl var būt hronogrāfa, kas mēra ātrumu pēc gaismas, starp diviem devējiem izlido lodi, gaisma, ēna, viņi to noķer. Advancētākais, protams, ir skaņas uz Doppler principu, balstīts hronogrāfs labradārs. Vai arī vēl ir parādījušies citi jauni. Es izvēlējos šo, viņš ir vienkāršāks, lētāks, viņš ļoti labi strādā. Galvenais, ka viņš dod ārā precīzi rezultāti. Jā. Sporta ierodas, skaidrs šausim sacensībās, gribam būt ļoti precīzi. Te nu mums jāatbilst to galveno jautājumu, jo kurā brīdī ir vērts sākt aizdomāties pašam lādēt munīciju. Jo no viens puses dažiem liekas, ka varbūt tā būs lētāk. Es domāju, atbildam sākumā uz šo jautājumu, vai sanāk lētāk? Pēc savas pieredzes lētāk noteikti nebūs. Vispār lādēšana kā tāda. Vienkārši vairāk šausim un kvalitatīvāk šausim. Pirmkārt, jāsaprot, cik daudz šaus. Jā, ja tu esi tikai šauj, tikai medībās, ja tu izšauj gadā 20-40 patronus, nu, es teiktu, ka nav jēgas lādēt un sākt to visu procesu. Jā. Labāk piemeklēt savam ierocim labu, kvalitatīvu, rūpniecisku ražot munīciju un ar viņu arī strādāt, jo arī tās šaušanas distances nav lielākas par kaut kādiem 200-250 metriem. Nu, lai 300 šautuvēs Latvijā pamatā, jā. 300 var, jā. Nu, jā. Tad reku. Un tam patronu var atrast. Jā. Jā. Erik, paldies liels, ka padalījies, ka iepazīstināji šo skaisto ieroci. Paldies, ka padalījies savās zināšanās. Skaidrs, ka katram tas ceļš ir savs. Noteikti, jā. Bet šie posmi, visu, ko tu parādīji, nu, lielākā vai mazākā mērā, tik un tā būs jāizdod. Jo arī tu pats redzi, ka tur nav nekas pārdebisks, teiksim, nereāls, jā, un nekādas ļoti padziļinātas zināšanas tur nav vajadzīgi. Visu to var iegūt no interneta. Protams, labi, kad ir kāds, kas to pasaka priekšā, ja, un tu vienkārši izvairies no vairākām kļūdām, ko tu var pielēst, ja, un tas process ir ātrāks un mazāk naudas ietilpīgs. Ja. Bet, principā, ja tā lieta tiešām interesē, ja, to var darīt.